Tā ir bijis apskatāma Minhenes 5 kontinentu muzejā, Latvijas kultūras diena programmā Nēnisteres abatijā Luksemburgā. Un to toreiz apmeklēja vairāk nekā 3000 interesentu. Izstādes nosaukums ir Latviskās dvēseles raksti, un nu tā apskatām Rīgas mākslas telpā līdz pat 23. Augustam. Šī izstāde būtībā rāda to latvisko dvēseli dažādos griezumos. Viens tas ir šie teksti, kas varbūt paskaidro šo simbolu, varbūt tādu jēgu un nozīmi, kas ir apkārt pa perimetru zālē. Un tālāk to var meklēt un skatīties rakstos un izšuvumos, jo es domāju, ka latviešu tautas tērps izceļās starp citiem tērpiem ar tādu savu harmoniju, lai arī brīžiem šķiet, ka šie trakie kurzemnieki ir saģēbuši visu mugurā, kas viņiem mājās, bet tomēr, es domāju, viņi kopā tā gaumīgi ir sakārtojuši to, tomēr to savu apģērbu. Ekspozīcijā ir 26 tautas tērpi, un no tiem trīs ir arheoloģiskie, un tērpi ir dalīti gan pēc novadiem, etnogrāfiskajiem, un līdz ar to katra tā ekspozīcijas daļa parāda savu etnogrāfiskā novada tādas raksturīgākās iezīmes, ko skatītājs to var arī salīdzināt šos novadus savā starpā un varbūt pamanīt šīs atšķirības bruņķos vai kompozīcijā vai ornamenta lietošanā. Šeit centrā pie ugunskura kādreiz pulcējās varbūt šis viens vai divi vai vairāk dziedātāji, kas varbūt bija šīs melodijas autori iespējamie. Un tāpēc šeit ir šīs dažas balses skan, un tālāk mēs varam dzirdēt šo pašu dziesmu jau daudzbalsīgā kora izpildījumā, un kā tas ir transformējies mūsdienās, ka ir dziesmu svētki, kad dzied tūkstošu balsu koris. Izstādes idejas kā koncepcija bija parādīt tādu tā kā vienojošu kopumu, tautas tērpi, dziesma, deja, raksti, zīmes, simboli, jo to tie visi sasaucās savā starpā ar to ritmiskumu. Dziesmā ir ritms un zīmes, kādas slēptas, dejā ir ritms un tautas tērpā ir ritms, ko var redzēt šajos tērpos, gadalaikos ir ritms, kas mums šeit ir apkārt. Katram laikam ir kāds no gobelēniem. Ir Jāņi, Mārtiņi, Ziemassvētki, un tie visi ir apskatāmi šajā izstādē, kas viņiem ir tāda pirmā, varbūt, eksponēšanas reize. Šie tērpi ir īpaši no visiem, varbūt ar to savu senatnīgumu un arī ar to, ka pirmo reizi šajā izstādē un vispār Latvijā varbūt ir atjaunots tāds bērna tērps, kas ir darināts pēc lietām, kas ir saglabājušās šajā kapā. Un arī visas rotas lietas ir darināts attiecīgā izmērā, tā kā viņas ir bijušas. Un arī vīriešu tērps ir īpašs. Pirmo reizi ir veikti šādi arheoloģisko priekšmetu atdarinājumi, kas ir eksponēti šajā izstādē.